Sveicināti raidījumā 3/4 dabā. Mani sauc Kaspars, šis ir Toms. Čau, Kaspar! Un šodien raidījumā mēs runāsim, kāpēc nevajag mēslot mežā. Mēs esam atnākuši paseņot, bet paskaties, kas šeit. Te nebijām mēs. Čau, Cūkmen! Mēs nebijām tie, kas piemēsloja mežā, bet diemžēl to ir izdarījuši citi. Un pastāsti, kā tur to viss cīnies. Mēs atrodamies te pie Rīgas mežā. Kaut kādā veidā tie cilvēki laikam nezin, kas ir miskastes. Viņi došan pat nezin, kas ir atkrituma šķirošana. Viņi neko nezin. Tāpēc jau es esmu, lai cilvēkiem iemācītu, lai viņi zinātu, kas jādara atkritumiem. Nu, tie, kas te ir piemēslojuši, nu, protams, policija blakus nebija, video kameras nav uzstādītas, mēs īsti nezinām. Bet tātad cilvēki ir jāmāca, un ja jūs mani vēl redzat, tātad kāds mēslo mežos, nedodies tie Latvijas valsts meži, nu, tad viņiem ar man būs ļoti smaga saruna. Bet, Cūkmen, tu jau vispār esi ļoti aktīvs. Es sekoju visu laiku tev līdzi. Jā. Un tiešām cīnies par to, lai šādas cūcības nenotiktu, bet nu, kāpēc tie cilvēki tomēr to dara? Kāpēc viņi mēslo mežā? Viņi nav audzināti, viņi, kā es teicu, viņi nezin, kas ir miskastes, viņi vienkārši izvēlas to vieglāko atnest uz mežu. Ja viņiem būtu miskastes, taču tuvāk, viņi izmest tur, bet viņi met šeit mežā. Un es ar to cīnījos. Cīnos un cīnīšos, kamēr panākšu, lai pat cilvēkam doma tādu prātā neienākt, nākt šeit un mēslot. Kādam tas ir jāvāc, jo nav jau tā, ka vairs Latvijā zemi vienam nepiederētu. Personīgā, privātā, pašvaldības vai valsts, un tam, kam šis mežs pieder, viņam būtu jārūpēs par to un jāizķert tie mēslotāji, jo galvenais viņas ir izķert. Domāju, ka tas ir viegli? Nu, diezgan grūti. Esam jau centušies, vēl kā redzams mēslo. Un kas notiek ar mežu, tad, kad šie atkritumi šeit stāv? Papīrīts ir papīrīts, nu, viņš kaut kād sapūs. Plastmasa, nu, būtībā ir kaut kād pētījumi, ka viņi pēc 305 gadiem sadalās. Nu, taču nesadalās nekad, viņi mūžīgi. Bundžiņas, tāpat viskaus, kas, ko met mežā mēslus. Riepas, tas jau, viņš jau pats nesadalās nekad, kādam taču viņš jāvācīs. Kaut kur mežā, vidzemē, izmest trolejbusu. Padomā, kāds ir vedis trolejbus uz mežu, taču lētāk viņi ir sagriezt un dabūt par to naudiņu. Goda vārds. Tad vēl pie Angures viens Volkswagen bija izmetis. Un viņš bija tik dumš, ka viņš visu to numuru izmetis, reģistrācijas numuru. Nu, to čalīt noķēt, kaut kā 400 lati bija toreiz soc. Nu, tādā veidā cīnamies. Tagad, lai būtu vienkāršāk saprast, mēs paskatīsimies, kādas lietas un atkritumus mēs varam atrast mežā, un paskatīsimies, cik ilgā laikā tie sadalās. Mēs ar Kasparu atradām vecu televizoru. Tā ir plastmasa. Tu minēji, ka tas ir pat sliktāk par PET pudeli. Nu jā, sadzīves atkritums. Vecs televizors izmests. Un pirmais ir TV. Un cik ilgi tāds TV var nostāvēt mežā? Nu, viņš ir mūžīgs. Nu, kas viņam kaitēs? Ne lietus, ne rūs jau viņa nebojā. Nekad nesadalīsies. Nu, nē, taču. Tas nozīmē, ka šeit mēs varam likt svītriņu. Nekad. Jā. Un tagad mēs iesim tālāk paskatīties, kādus vēl atkritumus mēs varam atrast šajā tuvējā mežā. Jā, un pierakstīsim to mūsu tāfelē. Cūkmen, redz, šeit mēs esam atraduši riepu. Cik ilgi riepa sadalās? Jā, nākošais nederīgais izraktenis, gumijas riepa, arī bez cilvēka iejaukšanās viņi nekad nesadalītos. Viņi jāpārstrādā un jāiestrādā asfaltā. Numur 2 – riepa. Kopumā šie ir tādi, ja var tā teikt, populārākie atkritumi, un tu tikko atzini, ka tie nesadalās nekad. Paši nē.
Tāpēc jau ir atkrituma šķirošana, lai var sašķirot papīru pie papīriem, stikli pie stikliem, plastmas pie plastmasām un viss var pārstrādāt, jo pilnīgi viss var pārstrādāt. Re, kur mēs atradām tikko vēl vienu, manuprāt, populāro meža atkritumu. Kādas ir tavas domas par šo? Konkrēti un precīzi. Atpūtnieks, nedodies vēl pie ezeriņa makšķernieks. Nācis, atveldzējies, viņam bija spēks atnest to bundžiņu uz mežu. Viņam nebija ne spēks, ne prāts. Viņu paņemt ielikt maisiņā un aiznest uz miskasti. Ļoti slikts atkritums metāls arī nesadalās. Rakstam virsū. Metāls. Metāls. Viņš ir jāpārstrādā. Tā un Toms ir atradis vēl vienu brīnumu, kas atrodas mežā un kuram šeit nebūtu jāatrodas. Konkrēts piemērs, kas būtu jāpārstrādā. Pēc pudeli. Stāv citu Latvijā taču pie Jelgavas ir speciālā rūpnīca, kur pārstrādā pēc pudeles. Un kad Latvijā pietrūkst tās pēc pudeles izēja materiāls, tad no lejšiem ved iekšā un tā. Jo rūpnīca jāstrādā. Rūpnīca dīkstāv jau nedrīkst būt. Plastmasa ir jāpārstrādā. Ceturtais. Pēc pudele. Pati nesadalās. Viņa ir jāpārstrādā. Es pilnīgi redzu, ka cilvēki ir te sagatavojuši visu maisiņā, atnesuši uz šejien un izmetuši. Viņi domā, ka meši ir izgāstūt. Nu, tā nedrīkst būt. Un, bet es skatos, vēl man darbi daudz. Bet kā ir ar talkām, vai tās palīdz samazināt šo piemēslojumu mežos? Nu, bez šaubām. Jo par šiem gadiem es esmu saprotis, ka ir divi veidi cilvēki. Vieni, kas mēslo, un vieni, kas savāca aiz viņiem, vai ne? Ir centrālā talka katru gadu, kad iet visu Latviju talkā, tas ir ļoti labi. Bet Latvijas valsts mežiem nav tā kā viendienē talkās. Mēs visur, kur mums ziņo, mēs ejam un savācam, jo Latvijas valsts meži atbild par savu teritoriju, un viņi to arī tīra. Mēs visu laiku runājam par petpūdeles, TV, mēs atradām riepas, teica, tās nesadalās. Es esmu atradis papīra gabalu. Papīrs viss saka, ai, nu tas taču sadalās. Bet ja mēs katrs nometīsim papīru, kas tad būs? Nē, nu, papīri sadalās, bet kā es iepriekš minēju, visus atkritumus var pārstrādāt. Papīram jābūt līgatnē, lai var pārstrādāt un atkal kaut ko labu saražot. Rakstam piekto kā papīru. Cilvēkam, mēs atradām stiklu. Mums stiklas vēl nav bijis. Kas arī ar to? Jā, nu šeit var redzēt konkrēti. Arī, ka kaut kāds piknikotājs bijis, stikla pudeli, redz, ko viņš ir uzkodis, kaut ko iedzēris. Suliņa, visu to atkal izmetis. Stikls ir viens no viskaitīgākajiem. Nodara ļaunumu tādu, ka, ja saplēš, zvēru var sagriezt kājas, arī cilvēki, un ja uzspīd saulīte, ugunsgrēks var izcelties, kad aizdegas, ļoti kaitīgs. Un stikla arī var pārstrādāt, viņam arī bija jābūt pārstrādāšanas kontenerā, lai viņš nepiemēslo mežu. Sliktais atkritums. Ko mēs mežā atradām daudz sliktas lietas. Šeit ir sešas, bet noteikti ir vēl vairāk. Vai mežā ir arī kaut kas labs? Jā. Šeit mēs redzam tīro mežu tāfeli. Tas ir mans sapnis. Cukmeni, pastāst lūdzu, kas uz šīs tāfeles tur īsti ir uzzīmēts un parādīts? Šeit ir pilnais cikls, kā rodas mežs, kas mežā notiek, kā mežs ir jākopī, kādu labumu mums dod mežs, svaigo gaisu, sēnes, ogas un beigās ir parādīts, ko labu var izgatavot no meža, no kokiem, sākot no mājām, beidzot ar burtnīcām. Vai tev pēdējos gados ir palicis mazāk darba? Nu, pēc statistikas, jā, kad es sāku tīrīt Latvijas valsts mežus, tad bija atzīme divnieks, tad tagad viņi jau ir apmēram sešnieks. Tas ir gandrīz labi? Tas ir jau gandrīz labi. Cūkmen, ko tad es? Un Toms, un mēs visi varam darīt, lai šie meži kļūtu tīrāki. Es redzu, ka jūs esat tādi kulturāli cilvēki, un es ticu, ka jūs nemēslojat, vai ne? Tieši tā. Bet pārsvarā veco mēslotāju ir ļoti grūti pārmācīt. Tāpēc es audzinu tieši jaunatni, un šeit, ko jūs redzat, tā ir jaunā bērndārs programma, tīro meža tāfeli,
kur jau bērndārs vecumā es mācu, ka nedrīkst mēslot mežā, jo meš mums ir īpaši, kas mums jāsaudzē, jo meš ir Latvijas valsts bagātība, lielie resursi. Un mums ir jāmīl, jācien koks un jāmāk pareizi viņš izmantot. Un ko tu parasti dari, kad tu redzi, ka kāds cūko mežā? Protams, aizrādu un biedēju ar policiju, ka tā darīt nedrīkst. Un ja viņš mani neklausīs, tad ir jāzvana uz vides SOS. Jūs zināt, kas ir vides SOS? Nē. Stāstu. Tā ir jauna aplikācija, pagājušajā gadā mēs viņu ieviesām kopā ar vides fondu, vides dienestu. Katram ir mobilais telefons, vieda telefons. Katrs ir Facebookā kaut kur, vai ne, visur, kur viņš ir. Un tik līdz ierauk lielu atkritumu kaudzes, tā kā mēs šeit redzējām. Katru mazo papīrīti nevajag zvanīt. Un nofotografējam, aizsūtam, tur aplikācijā parādās speciāli, kur tur jāaizsūt uz to vides dienestu. Un no turienes konkrēti iet, viņi atrod satelītā tas viss ir. Viss redz, kur tas atrodas konkrēti, apmēram 200 metru attālumā. Un tad jau ziņo konkrētā vietā, noskaidro, kam tas viss piedara, un ir jāsavāc. Un ja tas netiek darīts? Tad tiek pieņemtas sankcijas. Kaspar, es neesmu mēslojis mežā, un to arī netaisos darīt. Es tieši tāpatās kā tu, arī nekad neesmu mēslojis mežā. Un šodien mēs redzējām, ka tiešām to nevajag darīt, un ka tas nodara lielu ļaunumu dabai. Paldies, ka skatījāties raidījumu 3/4 dabā. Paldies tev, Cūkmen, ka šodien bija ar mums. Vai tev ir vēl kas sakāms? Jā, nenogurstoši es varu atgādināt. Latvijas valsts meži brīdina. Nemēslo mežā, par cūku pārvērtīsies!